Par to, ko grib zināt katrs jaunietis. Sarunu platforma Cita domnīca. Čau un sveiciens visiem, kuri klausās sarunu platformu Cita domnīca 5 LV ēterā. Mans vārds ir Monika Martinso un pastāstīšu tiem, kas šo sarunu platformu klausās pirmoreiz, ka šis ir raidījums, kuru veidojam īpaši jauniešiem, lai tev klausītāji un citiem klausītājiem veidojas priekšstats savus viedokļus par lietām, par tematiem, kurus mēs apskatām. Un atgādināšu arī to, ka šajā raidījumā nav pareizi vai nepareizi viedokļu un domu. Mēs vienkārši dalāmies un cenšamies padarīt šo pasauli par labāku vietu, kurā dzīvot. Un tuvojoties vasarai, skolēnu brīvlaikam, izlaidumiem, festivāliem, liekas, ka neatņemama sastāvdaļa, neatņemams temats, par kuru parunāt, ir alkohols, jo bieži vien tas iet kaut kā roku rokā ar atpūtu. Par to mēs arī šodien runāsim, tas ir šī raidījuma temats, mums tas šķiet ļoti nozīmīgi to apskatīt. Un tieši tāpēc esmu aicinājusi trīs viesu studijā, kuri dalīsies savā viedoklī, savā pieredzē no pusauģu gadiem gan šobrīd. Pirmā no tiem ir Alise Mičula, satura radītāja, YouTube'ā vairāk pazīstama kā Alise Wild. Jā, jā, Instagram'ā vairāk kā Alise Wild, man liekas, YouTube'ā man liekas, man ir Alise Mičula. Jā, tad tu esi satura radītāja, iedvesmotāja arī, tā var teikt. Tā varētu teikt, jā. Otrā viešana studijā ir Beāte Bērziņa, jeb Instagramā un YouTubeā pazīstam kā Beta Beidz. Beta Beidz. Arī satura radītāja, iedvesmotāja. Es vienkārši dzīvoju savu dzīvi, vai citas es. Vienkārši radu satura runā par lietām, kas tev pašai ir aktuāls. Un trešais viesa studijā ir pasākumu un redījumu vadītājs, kā arī projekta Spēks pateikt nē, vēstnesis Mārtiņš Kabzems. Sveicināti visi, sveicināti. Un mēs, šie četri cilvēki, kas esam šeit, mēs visi esam sasnieguši 18 gadu vecumu, tātad mēs, principā, alkoholu varam lietot legāli, tas nav mums atlikt, bet, ja tu klausies šo raidījumu, tu neesi vēl sasniegts 18 gadu vecumu, tad man tevi ir jābēdina, tu to nevari lietot, jeb nav jābēdina, tātad tas ir likuma aizliegts jauniešiem līdz 18 gadu vecumam. Taču liekas, ka pieredze rāda, ka bieži vien alkohols tiek sākts lietot daudz agrāk nekā 18 gadu vecumā. Un tāda arī mana personīgā pieredze, es noteikti alkoholu pamēģināju pirms sasniedz 18 gadu vecumu. Un tieši tāpēc mums radās par to jautājumus, mēs uzdevām to 5 LV Instagram sekotājiem, lai noskaidrotu, kā tad īsti ir. Un rezultāti rāda to, ka aptaujā piedalījās 778 cilvēki, un 652 teica, ka jā, pirms 18 gadu vecumu pamēģināja lietot alkoholu vai lietoja. Un 126 teica, ka nē, kas ir arī īstenībā... Labs rādītājs. Gribētu teikt, ka ir papildināti ļoti precīzi skaitļi, tāpēc, kad arī mēs veicam tādu aptauju, un arī procents bija 80% no 15 gadījiem jauniešiem, viņi jau vai no aktīvi jau lieto alkoholu, vai jau ir pamēģinājuši. Tad jūs projekts spēks pateikt, nē, ietveros šo te aptauju veicāt. Jā, arī, jā, mēs daudz ko te darām. Jā, vai jūs piekrītat, ka ir tā, ka jaunieši lielākoties sāk lietot alkoholu pusauģi tieši pirms sasniegt 18 gadu vecumu? Kad bija tava pieredze, kad tu sāk lietot alkoholu? 14 gadu vecumā, man liekas. 14-15 gadu man bija sāk lietot alkoholu un smēķēt cigaretes. Tas bija tā regulāri vai tas tikai vienreiz pagaršoja? Regulāri. Un katru nedēļu nogalu. Jā, un tas bija arī tas, ko es redzēju tavā Instagram storijā, ka tu dalījies, ka tā bija tavas dzīves sastāvdaļa ļoti ilgu laiku. Un tieši tāpēc arī tu esi šeit raidījumā, jo tu dalījies ar to savā pieredzē. Jā. Un tagad, kā tagad ir... Tagad, nu man ir, es negribu teikt, ka es nelietoju vispār alkoholu, tā kā tas ir ļoti, ļoti reti. Es nezinu, varbūt divreiz pusgadā kā maksimums, un es nepiedzeros vairāk. Tā kā man ir tās reizes, ja es lietoju alkoholu, tad tas ir kaut kādos, varbūt, ģimenes pasākumos, svinībās, es izdzeršu vīna glāzi vai, es nezinu, jāņos vienu aliņu, un tas arī būs maksimums. Jā. Mārtiņ, pastāstīja. Kādā vecumā tu sāk lietot alkoholu vai pirmo reizi pagaršoji? Nu, es pirmo reizi pabrojam un bija 18 gadi. Nu, bet jā, tā kā interesanti bija sanācies, kad vienmēr es diezgan aktīvi biju sportojis jau kopš 8 gadu vecumu, un tad dienā tas sports bija, un jau tur citi jaunieši jau, es arī gāju uz tiem tusiņiem, es tusēju, bet vienkārši izvēlējos tā kā nelietot, jo tā jau ir tā kā izvēle, ko tu, nu, tev esi pats var izvēlēties, tu vēlies vai nevēlies. Un jā, kaut kā 18 gados, kas, ko, kā tas sākās, vai kā es pirmo reizi tā kā pamēģināju, es īsti pat neatceros, jo nu, tas jau ir daudz gadus atpakaļ, man te ir 29 gadi, es ļoti vecs. Bet tātad tu biji viens no tiem 16%, kas būtu teikuši, ka... Jā, tā sanāk. Un kāda ir tava attieksme pret alkoholu tagad? Tā attieksme ir tāda, kad tu vienkārši, tagad kļūstot tā kā pieaugušākam, tu vienkārši sāc nolikt citas prioritātes, nu, tā kā tu var izvēlēties, vai tu, kā jūs tev pirmīt mēs runājams tev, vai tu izvēlies tādu traku balīti un tev tā nākamā diena nav, ja? Vai arī tev tā kā tev vakarā tu padari kaut ko citu,
ja, un tev ir tā nākamā diena, viņa ir pilnvērtīga. Bet tajā pašā laikā kaut kāds tas vesi, tas pats tās svinības, ja, un tāds, man liekas, tas ir okay, ka tu arī iedzer kādu glāzi. Bet uzskat, ka var izbaudīt alkoholu arī mazās devās un... Nu, ka tu esi savā dzīvē kaut ko jau sasniedzis un izdarījis, jā, lai nebūtu tā, ka tu esi aizgājis jau savu nos no ceļa un tu esi pilnīgi offā. Jā, mēs tev nepajautājām. Čau. Čau, sveiciens. Čau, jā. Pastāsti, lūdzu, kāda bija tava pirmā pieredze ar alkoholu? Tātad es arī piekrītu Mārtiņam, ka tā ir izvēle, un es izvēlējos alkoholu sāku lietot 12 gadu vecumā. Tā bija pirmā reize, kad es piedzēros, cigaretes sāku pīpēt vēl agrāk. Tagad, protams, tas man īsti nav nekā dzīve izbojājis, tāpēc, kad man vienmēr ir bijis veselais saprāts, un man šķiet, ja tev ir veselais saprāts, tu nevari noiet no ceļa nosla arī, cik ātri vai arī no kādas miskastas tu nāc, un cik ātri tu sāc dzert, tu neies nos no ceļa, ja tev ir veselais saprāts. Tā kā 12 gadi bija tad, kad es sāku, un tad, protams, bija šausmīgi jautri, un tad 13, 14, 15, 16. Un kāda ir tava attieksme pret alkoholu tagad? Man liekas, ka alkohols ir baigi forši. Man liekas, ka alkohols ir lielisks sociālais lubrikants, piemēram, tādās situācijās kā šī, lai cilvēki justos daudz atbrīvotāki, daudz mierīgāki, vai arī tas ir ģimenes pasākums, vai arī, ja pieņemsim, tu ej uz randiņu, vai arī pirmo reizi tiešām tiecies kaut kur ar savu partneri, lai jūs varētu atslābināties. Nu, kāpēc gan nē, ja tas tiek normāli lietots, normālās devās, man šķiet, tur nekas slikts nav. Jā, tā ir laba piebilde. Kur, piemēram, tu atradi savu to spēku tā kā pateikt, tā kā nē, nu pārtraukt, nu tā kā vai, teiksim, tā samazināt to daudzumu, jo sarot smēķēt, tā kā arī es nesmēķēju, vai ne? Tas bija tā kā eksperiments vairāk, es, man liekas, tas bija 2-3 gadu apkārt, es īsti neatceros, tas bija jaunais gads. Mums bija ļoti rakta jaunā gada balīt, un es tā kā no rīta pamostos, un tas ir tas standarta teksts, ko tu pamostājies no rīta, es vairs nekad nedzeršu. Un šoreiz man bija tā, ka es varētu pamēģināt nelietot kādu brīdi alkoholu, nevis es vairs nekad nedzeršu, vienkārši, nu, pati sevi izaicināt, kā tas ir. Un tad jā, nu es kaut kādu, man liekas, 3 vai 4 mēneši nelietoju nemaz, tad bija kaut kāds pasākums, tad es atkal bišķiņ iedzēru, un tad tas... Tā kā nejūtos labi nākamajā dienā, un līdz ar to es sapratu, nu, prieš kam man to vajag. Nu, es varu izbaudīt laiku arī nelietojot alkoholu, man ir jautri, un man liekas, ir svarīgi arī, kādi cilvēki tev apkārt ir tajā brīdī. Jā, tieši tā. Mārtiņ, tu jautāji Elisai jautājumu, kā atradzi spēku pateikt nē, bet man būtu jautājums, kāpēc jaunieši to vispār sāk darīt tādā vecumā, kā tu sāk darīt, kā tu bijāt 12, 14, tas ir diezgan agri. Kāpēc? 14, man liekas, tas jau ir riktīgi vēl. Tas, nā, jā. Tas 12. Nu, 12 tas jau ir tad vienkārši nav ko darīt, tāpēc. Bet tad jau, tad ir sanāk, ka tā viena no manām tām idejām, tā kā arī tā brīdī, ka mums tā kampaņa spēks pareikt, nē, tad es dodu skolām stāstu jauniešiem lietas, ko viņi var darīt. Jo viņiem tā kā, nu, garlēcība. Tā ir, protams. Būsim godīgi, tā ir garlēcība, tā kā tev ir boring, tev nu kas nav ko darīt, bet tajā brīdī, ka tev būtu no rīta kaut kāds rīta agrēs treniņš, tāpēc tam pēcpazienā tev tur batutu treniņš ir, ja? Un tu vēl vakarā eli kaut ko vēl citu padarīt, un plēm teikt tā kā nosacīt tā kā uz profesionālu sportu, bet ne kā profesionāls, bet slēgt sportu, un tad, man liekas, tā kā tu aizpildi savu laiku. Vajag iemācīt tam cilvēkam gribēt to darīt pašam, tāpēc, ka ja tu vienkārši viņam liksi iet no rīta skriet un sportot, viņš vēl vairāk gribēs no tā, tā kā tikt vaļā, vajag iemācīt tieši gribēt. Es tev ļoti tiešām piekrītu, bet tas arī, ko jaunieši, man liekas, tagad viņi vēl neapzinās. Viņi neapzinās to, kāds ir iespējas. Ja manā tā kā bērnībā mēs izveidojām spot centru, varu tā zināt, spot center, jā, kur ir mūsu tur ir batut un viss pārējais klinšiens. Ja manā bērnībā jau man būtu iespējas tādas doties uz tādām vietām, mācīties, lekt, griezties gaisā, jā, ja es vispār man kāds aizvest kaut kur uzsērfot, 10 gadu vecumā es noteikti būtu... Tā kā varu tās iespējams šeit nebūt tajā brīdī, kaut kur citur gan jau sērfot un būt ar savu sērfošanu, kaut kas, nezinu, sasniedzis kaut ko savā dzīvē vairāk citu. Jā. Bet tā ideja ir tā, ka viņiem ir dots daudz, ir sabūvēt visur tie sporta kompleks, pulciņi, viņiem ir iespējas tik ļoti daudz un dažādas, bet mūsu laikā tik iespējas nebija tik daudz. Nebija tik daudz tās iespējas, vismaz aizdzīvoju Cēsīs, kas ir, nu, salīdzinoši maz pilsēt. Es esmu dzimis Cēsīs. Jā, nu jā, es arī esmu dzimis Cēsīs. Jā, labais, un, jā, mums tas tā kā tā ir maza pilsēta, un tur īsti nav ko darīt, un it īpaši, ja tu nāc no ģimenes, kas īsti nevar atļauties, tā kā bērnam nodrošināt kaut kādas aktivitātes, un tad tev rodās tas pulciņš ar cilvēkiem apkārt, nu, kur ir tādi paši kā tu, un tad vienīgais, nu, tas, tā kā, ko jūs, nezinu, atrodat, ko darīt, tas ir alkohols, tas ir vienkārši piedzerties, nezinu, darīt kaut kādas pilnīgas stulbības. Piemēram, Alis, tu tagad atceroties to laiku, kad tu lietoji alkoholu aktīvāk, tu
to par to priecājies, vai tu to nožēlo, vai kāda ir tava emocija atskats uz to tagad? Tas tev sāk, es nezinu, ietekmēt, piemēram, slikti, nezinu, skolā tu tagad mācīsies slikti vai kā manā gadījumā tas bija, man gan arī no skolas izmet, un tajā brīdī man bija tāds tā kā klikšķis, ka es sapratu, ka okay, kaut kas ir jāmaina, tā kā, kas nedrīkst tik daudz to darīt. Grūti jau to un... brīdi ir noķert. Jo, ja tu esi tajā eiforijā un jā. Viss ir forši, tad tu arī nepamantēli šeit, vēl vien nevainīgi ballīt un viss ir kārtībā. Tā ir ļoti grūti to brīdi noķert, bet man kaut kā izdevās, bet, protams, tas vēl nebija tas brīdis, ka es tā kā totāli pārstāju lietot alkoholu, es vienkārši to darīju daudz mazāk un daudz retāk, jo bija kaut kāds periods, ka nu, alkohols manā dzīvē bija gandrīz katru dienu. Tā kā, nu, protams, ne tā, ka es piedzēros katru dienu, bet ar draugiem katru dienu aliņš pēc skolas vai, nezinu, ziemā tas bija vīns. Tā bija regulāra man ikdienas sastāvdaļa. Un kā tas ir mainījies tagad, tātad tu mazāk lieto, bet kā tieši tavu pašsajūtu ir mainījusies un viss? Es jūtos daudz labāk. Es jūtos daudz produktīvāk. Man nav tāda paģira, kas... Tā kā arī Mārtiņš minēja iepriekš, ka tu pamostais nākamajā dienā un tev vienkārši norakstīt dienu, tev nav diena, tu pazaudē dienu no savas dzīves. Un tad, kad tev nav tās paģiras un tu nelieto to alkoholu, man liekas, ka es jūtos daudz enerģiskāk, man ir daudz vairāk laika, es varu veltīt laiku savai personīgajai, tā kā izaugsmei, kaut kādai, es nezinu, spirituālai izaugsmei, un tas man ir noteikti daudz ko devis pozitīvi. Tātad mūsu pieņēmums ir tāds, ka jauniešiem iespējams vienkārši nav ideja par to, ko varētu darīt šajā laikā, un tāpēc viņi vienkārši lieto alkoholu. Vai tu piekrīti tam, Beāti? Es tam gan piekrītu, gan nepiekrītu, jo otrs milzīgs faktors, kas ir jebkurā paaudzē bijis, ir popkultūra, kam sako jaunieši. Un tagad īstenībā alkohols nav tā lielākā problēma. Narkotikas ir lielākā problēma, par to es varētu nākamreiz parunāt. Bet godīgi sakot, nu tad, ja viņi grib štirīties, tad lai viņi lieto labāk to alkoholu nekā narkotikas, jo... Saka, tas ir viss tā ar mūziku, ko tu klausies, tās ir filmas, ko tu skaties, tas ir viss, ko tu redzi Instagramos, zini? Jā, bet tas jau kaut kādā brīdī var aiziet atkal par tālu, par atkarību, par, jā, protams. Par to, ka tas tev jau traucē, kā alis stāstīja. Jā, bet daudziem maziem viņi jau arī, nu, kā tu saki, tu Instagrams tev pilnīgi piekrīt, viņiem jau ir tā, to jau tā kā mēs paši arī, kā mēs vienojamies, saturveidotāji, jā, pareiz, mēs esam saturveidotāji, jā, saturveidotāji, tas, ko tu liec tur iekšā, tas jau tiem jaunajiem, viņi jau skatās, viņiem tas ir tāds, ej, labais, nu, viņš dar tā, viņš dar šitā, viņi dar tā un šitā, nu, tas jāmēģina man ar tā, es, come on, viņi ir riktīgi forši, vai viņš ir forši, un es tā gribu, jā, un tad viņš mēģina tā kā kopēt to, un tā kā, tur viņš velk tādas pašas drēbes, kādas tur tu velc, un viņš redz, ja tur ir, kaut kāds konkrēts zīmoli tur aliņš, jā, tad viņš tāds, ok, es ar tie dzeršu to aliņu, tas pats foršais, un viņš redz, o, viņš iet uz turienu, es arī iešu uz turienu, zin kā, nu, viņam tā gribās, tad mums jāatcerās sevi, ka mēs bijām maziņi, mēs šo redzējām, kā darīja filmās, tur James Bonds un cits, kā dar filmās, un tad kā mēģina tam sekot un to nedaudz tā kā iekopēt. Vai jūs jūtat atbildību par to? Es zinu, ka tu, Beāte, es par to runājos arī savos. Video par šiem šo bērnu ietekmēšanu, piemēram, ka tu it kā neuzņemies atbildību par to, jo tā kā vecākiem ir jāaudzina savu bērni. Protams. Bet vai tu jūti tā kā pienākumu, ka tu varētu kaut kādā ziņā ietekmēt šo alkoholu lietošanu, piemēram, vai kā? Ir beidzot atklāta tā sezona, ka tu vari dzert pa dienu, un tas nav nosodāms. Izdomāju, ka es filmēšu šodien video, jo kas gan var būt slikts par ideju filmēt video, tad, ka tu esi nedaudz ierēbis, vai ne? Tas tā nav mana atbildība. Es vienkārši dzīvoju savu dzīvi, es viņu filmēju, es viņu parādu. Daudz vairāk cilvēku var ar mani relētot nekā tā kā, sodīt par to. Es vienkārši esmu īsts, es negribu būt vēl viens cilvēks, kurš ir neīsts, kurš nerunā par to, ko viņš dara, un melo internetā un tēlo no sevis kaut kā tur super pareizo. Come on! Es negribu audzināt citu cilvēku bērns, tas nav mans pienākums. Ja tu esi vecāks un tu pamani, ka hei, tā mana mazā meita, kurai ir 8 gadi, skatās to tur, bet beidz YouTube, kura dzer šampanieti un lamājās, nu tad... Pasaka viņai, lai viņi tā nedara. Tā nav man atbildības. Lieliski ideja. Klau, mums vajag vienkārši tās mammas un tētis tad izglītot. Nē, protams. Bet es tam piekrītu. Īstenībā jāteic, ka jāpiekrīt ir, jo tie vecāki, nu tā, viņi, come on, viņi arī vecāki, es ar vecāki teoretiski, nu, cik jums katram gadu, cik tev gadu? 22. 22 un tev? 27. Jā, 27, man 29 un tev ir? 22. Nu, redz, super, un tu mums plus mīnus to vecumu. Saprast. Ir jau daudz mūsu vecumā, viņi ir vecāki, tā kā, un tas, ko mēs tiem bērniem, un tas nozīmē, ka tas ir tikai domājušie prāti, nu, ko mēs viņiem mācīsim, tas tā arī viņi attiecīgi izaugs, un jā, es domāju, ar vecākiem diezgan daudz jāstrādā un jādarbojas, man tā vismaz liekas. Jā, un tieši to arī ir
teikusi līdzīgi, kā tu ieminējies jau narkoloģi Maija Jākapsona, un tad noklausīsimies, kas viņai ir sakāms par to, par ko mēs tikko runājam, kāpēc tad jaunieši vispār sāk lietot, no kā viņi ietekmējas, par ko jau mēs mazliet parunājam. Klausāmies. Kāpēc jaunieši pusauģu vecumā sāk lietot alkoholu? Ja mēs skatāmies tā, kad pusauģu vecums pats par sevi ir tendēts uz to, kad pusaudzis no tāda maza bērna, viņš kaut kādā veidā mēģina izaugt un kļūt par pieaugušu cilvēku, un tas parasti notiek tādā veidā, ka viņš tā kā cenšas atdalīties no vecākiem, cenšas būt patstāvīgs, vai arī cenšas darīt tās lietas, ko dara pieaugušie. Un tas nekas, ka vecāki saka, nu tu nedzer, ka tas ir slikti, bet bērns jau neklausās, ko tas vecāks saka, viņš jau skatās, ko tas vecāks dara. Ja vecāki atpūšas pie alkohola un visi svēki tiek svinēti ar alkoholu, tad viņš to uztver, ka tas ir ļoti labi, un viņš tā grib būt pieaudzis un darīt tādas lietas, ko dara pieaugušie. Būtībā jau gads ir pilnīgi pietiekami, lai izveidotos atkarību kā slimība pie regulāras alkohola lietošanas. Jā, nu, lielākā daļa jaunieši tomēr pusaudžu vecumā nu, vēl nav atkarīgi, bet ir arī jau, kas ir atkarīgi. Jā. Bet stāsts ir pat par ko, kad 100% garantija, kad jums nebūs atkarīgi no konkrētas vielas, ir tad, kad jūs nesākat lietot šo vielu. Tikko sākat lietot šo vielu, tas jau ir solis ceļā uz atkarību. Viņš var lietot alkoholu, un alkohols sniedz viņam teiks, nu, kaut kādu laimes sajūtu, eiforiju, kaut kādu relaksācijas sajūtu. Ja? Bet tā lieta ir ļoti viltīga, jo, ja mēs runājam, ja cilvēks grib būt brīvs un neatkarīgs, un teiksim, runāju par pusaudžiem, kuri vēlas būt brīvi un neatkarīgi, tad jāsaprot ir tas, ka lietojot alkoholu, viņi pamazām sāk kļūt atkarīgi. Bet principā jau viņš nu, paliek atkarīgs no tās vielas, viņš tā kā vergs, jā, paliek šai vielai. Un visu mūžu viņš teiksim, tad turpina pelnīt vai arī citā veidā iegūt līdzekļus, lai tikai iegādāto šo vielu un gūt sev šo mirkli teiksim, kaut kādas labsajūtas. Eritrocīti piesaista alkoholu, līdz ar to izspiešu, nu, teiksim, mazāk vietas paliek skābeklim, kur piesaistīties, un smadzenēs rodas skābekļa bats, jā, tāda hipoksija reāli. Un hipoksijas rezultātā smadzeņš šums iet bojā. Jā. Tas notiek tūlīt. Tas būtībā ir neatgriezenis, jo tūlīt smadzeņš šums aiziet bojā. Tikko noklausījāmies narkoloģis Maijas Jākapsons komentāru par to, kāpēc jaunieši sāk lietot, kāda ir vecāka ietekme, par ko mēs mazliet parunājam un secinājam to, ka iespējams ar šo rēdījumu jāceņš uzrunāt vairāk vecāki nekā bērni. Ir atkarību cilvēki un ir cilvēki, kas nav atkarību cilvēki. Ja tu esi atkarību cilvēks, lai arī ko tu darīsi, tev būs no tā atkarība. Vai tas ir sports, vai tas ir alkohols, vai tas ir narkotikas. Es, piemēram, personīgi esmu atkarību cilvēks, bet es esmu atklājis to, ka alkoholu visvieglāk var kontrolēt. Tas ir tas, kas vismazāk tev bojā dzīvi. Bet esmu parunājis ar vairākiem alkoholiķiem arī savā dzīvē, jo esmu personīgajā pieredzē saskarusies. Un viens tajā brīdī tā kā neatzīst to, ka viņam ir atkarība, viņš to nesaprot. Nē, protams, un tu jau nejūti to atšķirību. Un arī tas varbūt tas, kas mani attur bieži vien lietot, ir, ka visi jau sāk ar skaistajām glāzītēm, ar kokteļiem, ar šampanieti un tikai pēc tam atopās vēlāk. Vai tas nevar tev nešķiet, ka tas varētu kaut kā arī saistīties? Ka tas var novest līdz tādam, un tu pat to var nepamanīt, piemēram. Nu jā, bet būs cilvēki, kas būs alkoholiķi, lai viņi ir, tu viņiem nevar palīdzēt, tikai viņi paši sev var palīdzēt. Un tu arī pats sev var palīdzēt. Ja tu jūti, ka tev pārāk daudz ir, nu tad sāc domāt par savu dzīvi, bet ja tu nevar sev palīdzēt, tad nu, jā, ko es varu pateikt? Kā jaunieti? Man liekas arī tas tā kā, ka tu, nu, tu esi pats tā kā atbildīgs par sevi, un ja tu sāc just, ka tev tas tā kā traucē, tas, ko es teicu, vienkārši vajag saprast, ka tu vari to pārstāt darīt, bet ja tu, piemēram, ja tu vari būt produktīvs un tu vari iedzert tur brīvdienās, aiziet ar draugiem patusēties, tur iedzert, nezinu, vīniņu vai aliņu, vienalga ko, nav starpība. Tas ir tiem, bet, kas ir sasnieguši 18 gadu vecumā. Protams, jau. Jā, bet ja tu tā kā vari turpināt būt produktīvs, tad why not, kāpēc protams. Nē? Nu, ja tev tas netraucē, ja tu jūti, ka tev tas kaut kādā veidā traucē, ja tu paliec neproduktīvs, un tad vajadzētu saprast, ka nevajadzētu to lietot tomēr. Bet kā jaunietim to saprast? Varbūt viņam nav neviens, kas pateiks, vai viņš nevar meklēt palīdzību no ārpuses. Viņam vienkārši, viņš to neapzinās, un viņš iet no ceļa nost. Nu, tas ir, es nezinu, es tā kā to apzinājos, es nezinu, kā ir citiem, man ir ļoti grūti to komentēt, jo es apzinājos, ka man tas nāk par slikti, jo es sapratu, ka es neeju uz skolu, es reāli visu laiku bastoju, es vienkārši negāju uz skolu, es aizbraucu uz skolu, lai tā kā es būtu aizbraukusi uz turieni, un mēs vienkārši ar draugiem gājām uz kaut kādām, es nezinu, tās vecas pamatas sākas, kā viņam strojkas. Trojkas. Jā, gājām uz strojkām, un vienkārši dzērām, pīpējām, negājām stundām. Tagad atceroties, tas liekas tā jocīgi, tagad, piemēram, iet kaut ko tā darīt, ka tu esi pieaugusi. Tajā brīdī, kad tu aizēji pēc tās
skolas, jā, pēdējās skolas mājās, tā kā vecāki neko nesaka, ka tu pēc cīgām smaržo nereāli un smird. Es to laiku, man liekas, tad, kad man bija tas periods, kas to darīja ļoti, ļoti daudz, es nedzīvoju ar mammu, man liekas, ar skopā un jā, man tētis bija tā kā miris jau un līdz ar to, man ģimenē bija tāda situācija, tas arī, man liekas, kā radīja to vēlmi pēc alkohola, tā kā, nezinu, kremdētās bēdas, skumjas un visu ģimenes situāciju, kas man tobrīd bija, tāpēc arī sāku lietot ļoti pastiprināt alkoholu. Vai tā nav, ka patiesībā, jā, alkohols ir kā tas eiforijas radītājs mums, un tāpēc arī bieži vien jaunieši cenšas apslēpt, viņas varbūt tev bija grūts brīdis dzīvē, un tu tā kā vienkārši meklēji risinājumu tam. Jā, es tā arī bija, tas bija mans gadījums, vienkārši meklēju risinājumus, meklēju veidu, kā vienkārši aizmirsties, un, bet es beigās sapratu, ka tas nav veids, kā aizmirsties, jo tad, kad tu piedzeries, tu vēl vairāk par to domā. Un tas vēl vairāk tā kā tevi dzen iekšā kaut kādā depresijā, līdz ar to, ja es kaut kādā brīdī paldies manam veselam saprātam, ka es sapratu, ka tas nav labi. Jā. Un noteikti par alkoholu, par jauniešiem un par visu to, ko mēs jau apskatījām ievadā, runāsim arī raidījumu otrajā daļā. Mans vārds ir Monika Martinso, tu klausies 5LV, sarunu platformu Cita domnīca. Sarunu platforma Cita domnīca. 5LV ēterā sarunu platforma Cita domnīca. Šodien runājam par jauniešiem un alkoholu, un ciemos ir satura veidotāja YouTuber Alice Mitchell jeb Alice Wild, arī satura veidotāja YouTuber, iedvesmotāja iespējams ne, bet meitene, kura rada to, ko viņa pati vēlas, Beāta Bērziņa jeb Beta Beidz, un pasākuma vadītājs, kā arī spēks pateikt nē, vēstnesis. Mārtiņš Kapzems. Un raidījuma pirmajā daļā mēs tātad parunājam par to, kāda ir tie motīvi, kāpēc jaunieši lieto alkoholu, kāpēc mēs paši, iespējams, pirms 18 gadu vecuma sākam lietot, kāpēc Mārtiņš tikai 18 gadu vecumā pagaršoja alkoholu pirmo reizi. Un vēl man gribētos parunāt par kultūru, par to, kā Latvijā ir pieņemts lietot alkoholu, jo es uzdūros tādam interesantam video. Felipe bija bijis raidījumā kā viesis, mēs runājam par Latviju, varat pasīties uz atpakaļ to raidījumu, bet es uzdūros tādam video, kur viņš saka, ka Latvijā ir aptuveni tā, ka visu laiku ir jāiedzer. Tad klausāmies, kas viņam sakāms? Oh, veci, nē, mana galva sāp, ā, tad vajag iedzeri. Veci, mana vedere sāp, ā, tad vajag iedzeri. O, veci, mana dupsīte sāp, ā, vajag iedzeri. Tad visi vajag iedzeri šeit. Citu lieta, ja tu nedzeri viņam būs nereāli uzmīgi. Tad, piemēram, esmu kluba, mani glāze. Čau, Filipi, čau, kā iet, čau. Tad prieka, vai es nedzeru, nebūs uzmīgi. Ko? Kāpēc tu nedzerē mani? Davai, dzeram, tad davai, es dzeru. Arī, ja tu neskati uz acis, viņam būs uzmīgi. Tad, ja es prieka un es dzeru, bet neskati uz acis, viņam būs nereāli uzmīgi arī. Un nav izvairīgi, kura diena. Kāda ir jūsu komentāra? Vai tā ir patiesība, ko viņš stāsta, ka Latvijā ir tāda kultūra, ka ja tu neiedzer kopā ar kādu, tad viņš kļūst dusmīgs? Oh, jā, nu, es nezinu, vai dusmīgs, bet uz tevi tā kā tiek likts spiediens. Ja, piemēram, jo es atceros, tad, kad es sāku atteikties no alkohola, tad, piemēram, tu aizies kaut kādu pasākumu un tev uzreiz tā kā piedāvā iedzert. Un, ja tu pasaki tā kā nē, tad tev uzreiz ir, kāpēc tu nedzer, kas tur bez mazai, kas tu pa nūģi esi un nē. Nav tas jautājums, vai tu neesi stāvokli? Jā, tā ir vienmēr. Jā. Tā kā tas ir aptuveni vienīgais attaisnojums, kāpēc tu varētu nedzert. Jā, man pat ir kaut kad jaunībā pāris, tā kad es vēl tā kā aktīvi tur tusējos un lietoju to alkoholu, arī pāris reizes bija tādas, ka es izvēlējos tomēr viņu nelietot. Nezinu, kaut kādu iemeslu pēc, un tad arī ir tas nenormālais spiediens no cilvēkiem, un to pat īsti negribas teikt, ka tu nedzerst, tu vienkārši paņem kaut kādu bezalkoholisko kokteilu un tēlo, ka tu dzer, lai tev nebūtu tas tā kā spiediens, ka, kāpēc tu nedzer, tā kā, davai iedzer, un mums to pilnīgi tā kā spiež cilvēki iedzert. Tur es tev noteikti ļoti piekrītu. Bet ir tā lieta, ka tie noteikti, kas tev rada to spiedienu, tie jau nav tavi tie super tuvākie draugi, vai tā nav? Vai arī super, tev reāli tava labākā draudzene un tiek, ok, tu nedzers? Nē, nu labi, es visu. Brīdī, mūsu draudze ir beigsies. Tajā brīdī, kad viņi slikti par sevi jūtas, tajā brīdī jā, viņi teiks. Viņi var, arī tuvi draugi var, tā kā viņi tīpaši viņi gaida, kad, mēs tagad iziesim piekdienu vai sestdienu patusēties un tagad iedzersim, un tu tā kā pēkšņi pasaki, es šodien tā kā nē. Viņam bija tā ekspektācija, ka mēs tagad ritīgi tur piedzersimies, tur patusēsim, viss būs ritīgi forši, un tu tā kā pasaki nē. Viņam uzreiz ir tā, es nezinu, kaut kāda ideja, ka nebūs jautri. Tā kā, ja mēs, tu sabojāji vakar? Jā, tu sabojāji vakar, ja tu nedzeri mani Kretīs. Kopā, lai gan var taču atpūsties arī bez, bet daudz, man liekas, to īsti nezinu, ka var atpūsties bez alkohola. Par to Felipes video, Felipe man ir čoms tā kā, bet es nezinu, kas tie pa cilvēkiem, kas saka, ja dupsīti sāp, vai iedzert, vai ja galva sāp, vai iedzert, es pirmo reizi dzirdu, kad kaut kāds tas īstenībā man arī kaut kāds tās ir vairāk kā humors, jā.
bet gan jau ka tā, ka aptuveni var dzert gan, ja kaut kas labs paņemsim, tad dabū paaugstinājumu darbā vai vienalga labu atzīmi, tu iedzer, ja dabū sliktu atzīmi, iedzer. Nu, tā kā vienalga kāds iemesls tu iedzer. Bet par to spiedienu, man šķiet, ka tas ir tikai kaut kādās tā kā balīšu teritorijās, kad visi dzer, un ja tu nedzer, var, tad varbūt ir tas spiediens, ka tev aizdzer ar mani, esmu dusmīgs, tur man nedzer, ja tu jau esi. Apreibinājies, bet ja jūs tikai ejat ārā vai jūs esat restorānā vai jūs esat kaut kādā pasākumā, kas ir tā kā saviesīgāks pasākums, kas nav pilnīgs tus, tad nav spiediens, man liekas, dzert. Kas ir sliktākais, kas var notikt tajā brīdī, kad tu pasaki nē? Var dabūt pa aci arī? Nē, tu vienkārši uz tevi apvainosies. Ā, jā, un tad? Bet zināt, tu visi negribi, lai cilvēks tev apvainojās. Kā, nu, nē, Mārtiņš grib. Dziļ vienalga īstenībā. Bet tas ir ļoti dīvaini, ka tā kā tev ir jājūt slikti par to, ka tu nelieto. Jā, aptuveni, jūties. Sāc jūties ar tādu slikti. Jo es aptuveni arī esmu gājusi un nelietojus, un man aptuveni tā, nu, nekladzinu visiem, nestāst visiem, ka tu tagad nedzers, piemēram, šoku, jo tas ir aptuveni tā kā, ah, okay, man tas jāslaip un pakluso, tur jā, tiešām jāfēko, ka man jā, kaut kāds dzēriens ir. Tas ir dīvaini. Kāpēc man, tā es, ir? Es nezinu, varbūt tās, tas ir kaut kādā vecumā, bet man baigi interesanti redzēt, ir satikot cilvēks, kurš senā saticis, un tad viņš tā kā ļoti lepojas, viņš pasaka, jā, zin kā, es jau, tajā, jau trīs mēnešus atros no alkohola, un zin kā, viņš tā kā to ļoti tā cēli pasaka, nu, tā vakarā, piemēram, tur mēs aizjums, nezinu, tur uz pagalmu, tur ir kaut kāds vakar, tas tie āra vasaras, kā saka, tusiņi chillout, ja, un tad viņš tik ļoti tā lepojās, jā, es te dzēru ūdeni un tā, un tas, man liekas, īstenībā, es tikai tā kā pasaku, wow, forši labais, tas ir cool, tā vajag darīt, nu. Tas arī ļoti atkarīgs no kompānijas un no vecuma, man liekas. Tas ir arī, tāpēc es saku par tiem draugiem un vai tie ir tavi to, cik ļoti draugi, tas attīstīts. Arī. Rīdī, ka, nu, vai, tādā ziņā. Vai mani apkārt esošie draugi, vai kāds varētu apvainoties tajā brīdī. Nu, tie arī man nebūtu draugi, bet tie cilvēki ir apkārt. Vai viņi apvainotos? Varbūt, bet neapvainotos, man liekas, bet tam jau ir bijušas situācijas, ka nu, tas piediens tiek radīts un par tevi tā kā bišķiņ paņirgājās. Un nu, vienam nepatīk, ka viņi paņirgājās. Un tu vari Es nezinu, kā tas ir ļoti par tiem, kas uz ceļiem rāpo mājās? Vai iesmējam? Iesmējam, viss vai ne? Jā, bet tu, piemēram, ir tīpaši, tu esi jauns cilvēks un tu esi varbūt kaut kādā vecumā, ka tev ir ļoti svarīgi tie apkārtēji cilvēki, tev ļoti svarīgi, ko par tev padomās, tev ļoti svarīgi, ko, kā par tevi izturēsies tavi, varbūt, it kā draugi, līdz ar to tu to uztversi nopietni. Paņemsim, protams, šobrīd man ir pilnīgi vienalga, tā kā, ko cilvēki domā, vai es dzeru vai nedzeru, man tas vispār neietekmē. Bet pusaudzim to noteikti ir grūti es domāju, saprast. Ka, jā, es domāju, ka ļoti daudziem cilvēkiem ir vispār ļoti svarīgi, ko par viņiem tā kā, domā citi. Tā kā sakārto to savu dzīvi un tu saproti to, ka nu, tev ir tie cilvēki tavi tuvē apkārt un ko tev pārējie domā, nu, tā kā vienalga. Dzīves sakārtošana katram sākās citā laikā, jā. Citam agrāk, citam vēlāk. Jā, bet kā tev ir? Tev ir, tu saki, tev ir vienalga, ko par tev domā, principā, kāds tev ir iedoklis par šo, par iedzeršanu, vai tu iedzer tāpēc, ka kompānija, vai tu iedzer tāpēc, ka tev pašai gribas? Es iedzeru tāpēc, ka man patīk. man es nezinu, es aizēju satiekos ar draudzeni, es būšu tā pirmā, kas pasūtīs vīnu glāzi, viņa nezinu, es nezinu, man te vienkārši, nu, sastāni mēs uz pilsētniec, come on, veitnes, atslaps. Ar jūs Rīgā dzimusi? Nē, esmu īstumā no Jumpravas. No Jumpravas? Jā, o, bet man, man vienkārši tā, nu es nezinu, zinu, varbūt tas arī tāds kaut kādā stulbi teikt, bet nu man šķiet, piemēram, pifīgi iziet viņčiki iedzert ar draudzeni, nu kas tur slikts? Un kāda ir tā atšķirība starp es skaistu māku iedzert un es dzeru? Kāda ir tā atšķirība? Tas tas, ko man liekas Bea teica, ka tu aizēji nu, tā kā ar draudzeni iedzer vīna glāzi vai divas, nu tas vienkārši tā kompānijas pēc. Vai tu aizēji piekdienā, es nezinu, izdzer 10 palīnas? Man šķiet, ka tas ir tās brīdis, tā, kad tu piedzeries. Tas ir tas, kas tu atšķir. Jo es, piemēram, nekad nepiedzeros. Ja es jūtu to, kad man iet no rociņas ārā, kad alkohols man tagad pazaudēs kontroli galvā, visus beidz dzert. Tas man ir šeit, tas ir brīdis. Tas ir labs, ja kad māk piedzeries, un ja tu regulāri piedzeries, līdz tā, ka cilvēkiem ir kauns ar tevi staigāt, nu tad tā ir problēma. Jā, es totāli piekrītu. Bet man liekas, ka ļoti daudziem ir grūti noķert to brīdi, ka tu tā kā var, nu, ka nevajadzētu vairāk to alkoholu dzert. Bet ja tu māki uztver to, ka tev, o, tev ir, es nezinu, tu tā kā esi iedzērs, tev ir varbūt jautri, tu paliec bišķiņ atvērtāks un, nu, viss tad vairāk arī tā kā nevajag. Nu, man šķiet, tu ļoti labi jūti to brīdi, kurā brīdī. Jā. Tu zini to, bet jūs visi zini to brīdi, kad jūs iedzerat to vienu kokteili un jūs jau, o, šito man nevajadzēja. Un viss tajā brīdī, jā. Viss tad tu pārstāji. Jā. Tas, man liekas, tā ir tāda tā kā, ļoti, ļoti plāna līnija, tā kā, tu tā kā dzeri un tev ir, tā kā, ir forši un tad, nezinu, pieteik vienu malku pieteik
ekstra paņemt un visu to jau pa daudz. Mēs runājam tikai ar tiem, kuri ir sasnieguši 18 gadu vecumu, protams. Jo līdz 18 gadu vecumam lietot alkoholu ir aizliegts. Un tātad pirmais secinājums, ko mēs jau noteikti esam secinājuši, ka izvēlēties draugus, laikam šķiet tā pareizākā izvēle, jo kompānija, kurā tu esi, ļoti daudz ko nosaka. Ja tiešām, ja arī vecāki redz, ka bērns pavada laiku ar draugiem, kur nav labvēlīgi, tad kaut kā ir jāmēģina tikt vaļā vai pašam jāsaprot, ka kas tev ir labākais dzīvē, jo pienāks tāds brīdis dzīvē, kad tu vari pazaudēt visu arī ar to, ka protams, tu... Jā. Te brīdī vienīgais jāuzmanās ar to tā kā aizliekšanu, kad viņu sāks vest uz kaut kādiem pulciņiem, jā? Jo bieži vien vecāki arī tādi, viņš aizved bērns pulciņu, un tas bērns tāds, ā, nē, šis nav priekš manis. Ok, tad, tad mēs sēd mājās, jā. Nē, viņi nolaiž rokas, viņiem tad, ai, nu labi, tā, viņš jau negrib sportot, man ir sīkais. Nē, vienkārši, tu viņu neesi aizvedis uz pareizo treniņu, tev viņš ir jāved, piedāvā variants, reāli, piedāvā variants, kur doties, ko darīt, jo es ar vienu lietu tiešām pateikt, ka katram cilvēkam, katram no mums ir savs reāli, tā kā nevis mīļākais sporta veids, bet sporta veids, kurš tev ir tā kā reāli tev dot ritīgo hype, jo tas, ko es iegūtu tajā brīdī, kas sāku sērfot, un tā sajūta, ko es iegūstu sērfot, nekas pilnīgi nevar iedot tādu sajūtu. Tas vecums, ka tev ir jāuzman tavs bērns, 10 gados tev ir jāsāk ar viņu runāt, 10 gadu vecumā tev ir jāsāk viņam vienkārši drillēt iekšā galvā, kad dzert nav kruti. Lietot narkotikas nav kruti, tas būs, esi labāks par to, jo tu nevar to pasargāt, tu bērni nepasargās, bet vismaz varbūt tu vari to laiku novilcināt līdz brīdim, kad viņš beigās salūzīs zem tās piedienu vai tomēr gribēs pamēģināt, un tas, kas man arī šķiet ir svarīgi, ir vecākiem atļaut bērniem dzert ar viņiem mājās. Labāk tā, nekā ka viņš iet ārā meklē nepatikšanas. Jāmāk bērns pieņemt ir un pieņemt tas, ka viņš gribēs to darīt, un ja tu redzi, ka viņš grib to darīt, tu neizmainīs to. Tu viņam, ar to, ka tu viņam pateiksi, ka nedrīkst, nevajag slikti, ies uz policiju, zini, viņam tas neko nemaina. Es esmu policijas busiņa aizmugurē bijusi, vai ne? Man arī tieši par alkoholu lietošanu 16 gadu vecumā man aizturēja policijas, bija policijas busiņa aizmugurē, man ved uz iecirkni, viss tā, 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 tā. Bet, vajag atļaut bērniem justies ērti pašiem savās mājās, lai viņi negrib skriet kaut kur citur. Jo, ja es būtu varbūt jutusies daudz ērtāk savās mājās un varbūt vairāk gribējis tieši ar vecākiem pavadīt laiku, varbūt es būtu arī palikusi mājās un iedzērusi vīnu ar māmu, piemēram. Zinu, ne jau 13 gadu vecumā. Protams, bet, nu, es teiktu, 15, varbūt, nu, ja tu esi ar savu vecāku uzraudzībā, nu... Nu, es gribēju tikai papildināt arī sākumā, ka pieteica, teica Mārtiņš Kavziņš, kurš pirmo reizi pagaršoja alkoholu 18 vecumā, tā gan nav patiesa informācija, tāpēc, ka arī jaunības dienās, ka bija tās svinības, man vienmēr bija iespēja, es varēju pagaršot jebkuru pudeli. Tas neinteresēja tik ļoti, tāpēc, ja? Kad, nē, kā es pagaršoju, man ir tās, oh, damn, wow, šito. Nē, bet ja tev atļāva dzert, tev tas tik ļoti neinteresēja. Nē, man vispār, man, nu kā, nebija tāds, un man arī nebija tas, tu teici, ka vajag drillēt, cik slikti tas ir un ko un kā. Es varbūt, es ļoti ceru, ka es tev nesamānos, es reāli kaut kā neatceros, ja man ir mamma šo klausās, viņa teiks, ka viņa man ir tomēr drillējis, baigi muļķīgi, bet reāli tiešām tik daudz, cik es atceros, man nebija tā drillēts, nu, vienkārši ka, vadīt nē, bērni. Es domāju, nedrillēt, jā, bet vairāk nedrillēt, ka tas ir slikti, bet tā kā pastāstīt, kāds ir opti, nu, tiešām runāt, nopietni runāt, jā, nopietni runāt, jo bieži vien jau vecākiem nav laiks, un ko viņš tur tusē, ko viņš tur dar. Tā ir liela problēma, ka vecāki, nu, tā kā paši nerunā par tādām tēmām ar bērniem, vienkārši pasaka, tu nedrīksti, vai tas ir slikti, bet īsti neizskaidro, tā kā, nu, kāpēc, tas pats arī tas variants, ka vecāki paši to dara, piemēram, tur, nu, es nezinu, tusiņos vai kaut kādos saviesīgos pasākumos vai kaut kādās dzimšanas dienās, man pat liekas diezgan dīvaini, es nezinu, varbūt tas ir vienīgā tāda, bet, piemēram, ir bērnam kaut vienu gadu ballīti vai divu gadu jubileju un vecāki dzer un bērni spēlējās, man tas liekas ļoti, ļoti dīvaini. Tas ir gan dīvaini, jā. Tas ir ļoti dīvaini, un tas arī rada, tā kā, un tur katru gadu šitā notiek, un bērniem jau rodās tas priekšstats, nu, re, kur ir svinības, ir tusiņ, un tad ir jālietots alkohols. Tā ir kultūra. Tad tā ir kultūra, un tad tas vecāks teiks, bet alkohols ir slikts, bet pagaidi, nu tu visu laiku lietot alkoholu. Es kaut kā tikot sāku to stāstīt, nedaudz sāku atcerēties to, ka tajā brīdī, kad es biju arī maziņš un līdz šim brīdim, es nekad nebiju atcerējis to, ka mans tēvs, pieņemsim, būtu manā priekšā kādreiz mūžā tā kā piedzēries, kas būtu redzējis tādu faktu, ka viņš ir reāli, nu, tas, kad iedzer kādu vīnu glāzi, jā, tas ir pieaugušo vidū, tas ir super faini, bet tajā brīdī, kad redzēt, ka viņš tur rāpo pa zemi, jā, man liekas, tas bērnam varētu iedot baigot raumuņu. Bet tāds, tas varbūt arī ir iemesls, kāpēc tu, nu, nelietoji to alkoholu tajos tīņu gados. Varbūt tās, es vienkārši tad sāku domāt. Vienkārši tev, tā kā, jo es ļoti, ļoti svarīgi, tā kā tas vecāka piemērs ir pats svarīgākais, nu, kad bērns aug un
es nezinu, es neesmu dzirdējis no dzīves tādu gadījumu, ka vecāki vispār nelieto alkoholu un bērns ir, nu nezinu, tur totāli tusējās. Es neesmu dzirdējis tādu gadījumu. Tādā ziņā tev, Mārtiņ, paveicies arī ar to, ka tev tik liels vecāki, kas varbūt... Jā, sveicinu maniem vecākiem, paldies, viņi nenorāli forši. Off topic, ja tu sāki pagaršoju alkoholu, tu nesāki dzert nevienā brīdī, bet pagaršoju alkoholu 18 gadu vecumā. Tev bija meitenes pusaudžu gados? Pagaršoju vai domāju, ka sāki dzert, bet vai tev bija meitenes pusaudžu gados? Kur tur meitenēm iepazinies? 18 gados domā? Nē, pusaudžu gados. Vai tu bučojies ar meitenēm vispār kaut kur, jo man šķiet, ka tas notika tikai Baltijas. Tā kā tu teici, socializēšanās iemesls. Jā, vai 18 gados sāki dzert, tev vispār bija pieredze ar sievietēm iepriekš? Nē, es godīgi pateikšu, neticēs, bet... Es reāli, jā, tur, kad bija maziņš, tur kaut ko tur mēs tur bija pabučojies, zin kā, gājas ar randiņiem un tā. Nu, es domāju, ka, nu, tie sweet 16, jā, un tā. Bet reāli, es nezinu, ja tu domā, gan jau, ka tu nevainības zaudēšana, ko es tādas lietas, ne? Tas bija 18 gadu vecumā, arī 18 gadu vecumā. Jā, 18 gadu vecumā. Bet es nebiju piedzēries un es nebiju katrā ziņā alkohola lietojis, vienkārši biju... Kā saka, maziņš pirmā mazā bērnības dienas mīlestība un, nu, bērnības dienas 18. Vienkārši es varbūt tās dēļ tās sporta kaut kā diezgan ilgāk bija tāds fresh, tā kā jaunietis, jā, un tad jā, tur tā notikās, nu, viss forši, jā. Bet katrā ziņā tas nebija tā kā, ka tu esi baigais tur sadzēries. Jo man šķiet, ka visiem tās pirmās pieredzes tomēr veidojas kaut kādos alkoholu. Sasaistībā ar alkoholu, jā, jā. Ne? Jā, nē, tas nebija sasaistībā ar alkoholu. Tas forši. Un bieži vien iemācīties to. Jā, nē, tas gan ir. Labi, kad ir, nu, kad ir piemērs, ka tā arī var izdarīt. Ka kad arī baigi man citreiz vairāk man žēl ir tā kā meiteņi, jo man liekas, ka es esmu tik dzirdējis apkārt runājot ar cilvēku meiteņiem, kad tajā laikā, kad tu esi, nu, ap tiem 15, tur 14 gadiem, diezgan tāds spiediens veidojās, reāli veidojās spiediens, kad jā, vajag, re, kur tur viena klases biedra, un tā jau, ka tur kāda ir pārgulējusi, vai viņiem tur ir bijis seks un tā, jā, tur, un tad baigies tu to pressure tādu rādu, un tās meitenes vienkārši... Viņš pateica seks. Jā, es pateicu seks, ir atvalis pilnīgi, paldies, jā, nē, bet vienkārši, man liekas, tas spiediens baigi nepareizs ir, un tad tas noteikās kaut kādās tur balīties, un... Es gribētu vēl par to parunāt, jo ir tāda situācija, ka tiešām arī jaunas meitenes iedzer par daudz, nekā vairāk nekā vajadzētu, un tad... puiši to izmanto arī bieži vien. Un tas arī ir ļoti skumi. Jo, piemēram, un tajā brīdī meitene piedzerās iespējams pirmo reizi, un viņai tiešām, nu, drausmīga pieredze, un viņai jau ir slikti, un vēl viņu kāds izmanto, un viņai tā ir vienkārši drausmīgākā atmiņa viņas dzīvē. Jā, man ir tāds atmiņas šausmīgi, tāpēc vajag ļoti sargāt savas meitas. Tas ir šausmīgi. Bet arī puišiem, piemēram, arī tas ir drausmīgi, ka tu izdari kaut ko tādu otram cilvēkam, meitenei, piemēram. Tu arī esi atbildīgs tajā brīdī, kad tu redzi, kad meitene ir pārdzērusies, piedzērusies, metam ārā, ka tu ej un izmanto viņu, piemēram. Tas ir, man liekas, ļoti zemiski. Tā ir tāpat izmantošana, plus vēl tas ir tas pats, es nedaudz nosno topiku, bet doma tā ir pati, ka tas tā latviešu dabā ir bieži vien tāds, tu redzi kaut ko, jā, labi, es vienkārši skipoju, es tur tā kā ignorēšanu, un tas ir, ja tu redzi, ka kāds mētājās uz zemes reāli, standārt latvietis, tipu tāpa paies garām, viņš nepalīdzēs, jā, vai arī tu redzi kaut kādu situāciju noteikam, ir baigi forši, ka tu reāli vienkārši pie, man liekas, šis kaut jau daudz jau aizgais, un tu redzi kaut kādu tavu čomu kaut kādu, tur mazā māšēla ir atnākusi spēkšņi, hei, kaut kādos, nezinu, tur tusiņā, vai tu redzi viņu diezgan pārmērīgi alkoholu reibumā, un tad tu vienkārši, man liekas, te brīdī, kur tas ir jāsavāc tas cilvēks, un jāuzzana, nezinu, taksīts jāizsauc, vai jāizved kāds mājās, vai jāzana tur brālim, vai kāds atbrauc pakaļ, vai nu, kaut kas jādara lietas labāk. Jā. Tāpēc tu redzi, uz ielas guļ bezpilotnieks, vienkārši guļ ielas malā. Nu, jūs vienkārši šeit garām standartā, vai ne? Nē, es esmu zvanījusi, bet starp citu man teica, pēc tam, tad mēs atkal tērēsim laiku uz šo, un aptuveni vēl man bija jājūtās slikti par to. Jā, to vajag ierakstīt to sarunu, un tad jau tālāk mēs varam pacelt rādio, kur citur, vai ne, parunāt par to. Jo tas ir baigi, jo es nekad, man liekas, neesmu tā kā, nu, kopš man ir tā kā veselais saprāts sācis darboties vairāk, neesmu pagājis garām, un tas, man liekas, forši ir citi tā dara. Un citreiz, zinām, man draudzene, viņi ir no Vācijas, un viņi ir medicīnas tā kā studenti, viņi tuliņās šogad jau paliek par doktori, un viņi pat ir, nu, viņi arī tā kā, nu, kā jau meitene, nu, tā kā smalka būtne, bet viņi redz tā kā uz Āgenskalnā lielajā tajā krustojumā, visi zinām, Āgenskalnā krustojumā, uz sliedēm vienkārši guļ, reāli guļ nokritis ir bezpilotnieks, un viņam ir viena kāja. Un viņi redz to situāciju, ka tas notikās, un viņi skatās, un reāli, tur apkārt ir džeki, jā, jau, biceps kā mājas un stalt kā brieži, vai kāds gāja palīdzēt.
Nē, viņi gāja palīdzēt, viņi cēla kaut kā viņa augšā, un viņi viņu aizgādā līdz te pieturē. Kā jūs domājat, vai te brīdī, kad viņi mēģina vienkājiem cilvēku, kurš svēr vairāk par viņu, ja, aizgādāt līdz pieturē, vai kāds no klātesošiem vīriešiem nāca palīdzēt? Vai arī nenāca palīdzēt, un lai viņi saņēma beigās tāds nosodošs skatiens, ak, Dievs, tu pieskāries bezpilotniekam, cik pretīgi. tu aiztiki bomzi, jā. Es atkal jautājums par cilvēcību, par to, ka tiešām, kāpēc mēs dzīvojam, kāpēc mēs varam tik daudz ko labu darīt šajā pasaulē. Un kas tev notiks tieši, kas tu pieskārsies? Kas tev? Tu taču dienu aiztiet, tu brauc tādā trolejbusā, tu pieskaries roku tur, jā. Tu atver durvis skolā. Ko tie tur aiztiek ar rokām? Pasarg, Dievs! Tas būt, jā, un arī tas, jā, tas, ko Maija Jakobsone teica narkoloģi par to, ka tiešām ir jāziņo par palīdzību. Ja cilvēki, ja tu redz, ka cilvēkam ir nepieciešams, arī jaunieši bieži vien iedzer par daudz pusauģi līdz sasniegšu 18 gadu vecumu. Ir tādi gadījumi, kad iedzer par daudz, un ir ziema, piemēram, ir augstsārā, jaunietis paliek viens, un pārējie visi aizmūk, jo baidās no tā, ka piņemsim tiešām policiju kaut kas tāds. Bet tiešām ir jāziņo par palīdzību. Protams. Tagad mums ir tāds dzīvesveids, 21. Gadsimta dzīvesveids, mēs ne par ko neuzņemamies atbildību, mēs dzīvojam tikai sev un tā, nu, tad mums nav jādomā par to, bet tomēr kāpēc mēs dzīvojam, mēs esam cilvēki, mēs esam cilvēcīgas būtnes, tas mums ir emocijas un viss un mēs varam darīt labu. Mēs gribētu vēl pateikt par tiem jauniešiem, kur arī tā kā, kā tu teici, tur, nezinu, pārdzerās, mētājās kaut kur pirms 18 sasniedz, tādi gadījumi ir, tādi ir, man liekas, daudz. Un ko es pati novēroju, tad, kad es biju tajā vecumā, man arī ir bijuši tādas situācijas, kā Beata teica, ka tevi aizved uz mājām menta busiņā. Un es reāli pa ceļam raudāju un izlūdzos to, ka man izlaiž tā kā pirms mājas, lai nestāst maniem vecākiem. Un viņi to arī izdarīja. Un tagad, kad es par to domāju, man liekas, tas bija totāli nepareizi, ka viņi tā darīja. Man liekas, tādās situācijās arī, piemēram, pašvaldības policijai ir jāuzņemās kaut kāda savu veidu atbildība, ka viņi to bērnu nogādā mājās un ka viņi parunā ar vecākiem. Un ka vecākiem ir, es nezinu, kaut kāda, es pat nezinu, vai sodi, vai kaut kā viņus vajag izglītot. Nu, sīsti man šķiet nevajag. Nē, es domāju ne jau, ka bērnu, bet ka pašiem vecākiem ir sods kaut kāda veida, es pat nezinu, kā to varētu par to, ka... Jo, kamēr bērnam nav 18 gadu, tomēr viņš jau ir dzīvo pie vecākiem. Ir kaut kādi konkrēti tur laika, viņš drīkst atrasties tā kā ārā, un kāpēc tavs bērns atrodas tagad ārā un kāpēc viņš ir alkohola reibumā. Man liekas, ir jāsauc vecāki pie atbildības par to. Nu, ja bērns ir pārdzēries, jā. Ja viņš ir vienkārši pārdzēries, tā kā totāli. Un par sliktajiem gadījumiem mēs jau te mazliet parunājam tiešām, kad jaunieši tiek atstāti vien paši vai notiek kaut kas ļoti slikts. Man atsūtīja arī divus pieredzes stāstus, tie varbūt nebija, kad mētājies kaut kur viens pats, bet vienkārši kā cilvēki ir izgājuši cauri pieredzēju ar alkoholu sliktai, jo tomēr, lai kā mums patiktu kādreiz aprēvināties mazliet glāzīt, tas viss ir faini, tev ir 18 gadi, bet bieži vien tas noved pie kaut kā smagāka. Un tad klausāmies, mums ir divi pieredzes stāsti no jauniešiem, šie gan būs anonīmi, bet nu klausāmies. Stāsts pavisam vienkārši. Kad man apritēja 18 gadi, sāku dzīvot viena pati. Pēdējais vidusskolas gads, jauna skola un draugi. Diemžēl iepazinos ar nepareizajiem draugiem. Neviļus sākām atzīmēt sūri grūtos kontroldarbus ar kādu glāzi grādīgu dzērienu. Pat nemanīju, ka katru trešo dienu atradās iemesls iedzeršanai. Stress, kontroldarbi, sirds dēst, slikts garastāvoklis vai tieši pretēji ļoti labs garastāvoklis. Tas viss nonāca tik tālu, ka pat nebija kauns lietot alkoholu skolā, stundu laikā. Kas noveda pie sliktām sekmēm un attiecībām ar skolotājiem. Nemaz nerunāsim par tā saucamajām iziešanām. Balītes, Vecrīga, draugu jubilejas, tajās tika piedzīvoti tā saucamie blakauti, veiktas pārdrošas un vulgāras darbības. Tolēk visa mana uztvere par balītēm, jautrību un laba laika pavadīšanu ar draugiem man beidzās skumji. Sliktas atzīmes skolā, eksāmenos saņēma savām spējām neatbilstošas vērtējumus, kas nozīmēja neiekļūšanu sapņu universitātē. Kad esmu pālies, neesmu tas agresīvais tips, bet tajā momentā man vienkārši nav robeža. Visi ir mani draugi un visiem es pērku šmigu. Pirms gada biju Nīderlandē. Strādāju tur pusgadu. Kad atbraucu uz Latviju, sanāca tā, ka ar draugiem aizbraucām uz Tukumu. Domājām tur palikt divas dienas, bet beigās es tur paliku nedēļu un nodzēru 400 eiro. Visiem pirku šmigu un cīgas. Kā pamodāmies, tā gājām uz veikala, ķipa lāpīties, kas, protams, pārvērtās par jaunu lupatas variantu pālu. Toreiz man visvairāk ietekmēja nauda, jo tās man bija samērā daudz un varēja atļauties nedomāt par to, cik iztērēju šmigā. Taču vēlāk viss mainījās. Pirms kādu laiku sapratu, ka piekdienā doma par aliņu pēc darba man reāli uzlabo garīgo.
un tā ir vienīgā lieta, kas spēj mani padarīt priecīgāku. Ar šo momentu es sāku saprast, ka alkohols tiešām ir mana problēma. Bez jokiem, tāpēc nolēmu nedzert nemaz. Pagaidām tas vēl ir grūti, jo nedzert tikai otro nedēļu. Visgrūtāk ir šajās saulēnajās un foršajās dienās, kad pēc āra karstuma gribas augstu aliņu. Bet es zinu, ka ja atsākšu dzert, tad atkal būšu palienu, palikšu bez naudas un man nebūs no kā dzīvot. Kāds būtu jūsu viedoklis par šo, ko jūs tikko dzirdējāt? Pat pazīst abas tos stāstus, jā, vai ne? Kad ir cilvēkam ir ar sevi arī tā kā, ļoti daudz ko no tā arī ar sevi asociēt, kā man negrāk tā kā bija. Es gribēju tikai piebilst vēl to, ka es nelepojos ar visu to dzeršanu, kas notika manā pusaudžu vecumā, bet man šķiet, ka tā bija vērtīga pieredze, bet ja es varētu izvēlēties, es noteikti izvēlētos citu ceļu, es varētu tagad kaut ko mainīt, es noteikti izvēlētos vairāk sēdēt skolā un mācīties, tā kā viņš tur teica par to sapņu universitāti. Jo es noteikti nelapojos ar to, es nesu tas ķipa pirkstu, ka es jau, es dzeru, vai ne? Nē. Jā, vienkārši tā ir man pieredze, un es daru to, ko es varu tagad savā ikdienā. Man liekas, ka tajā brīdī, kad tu tā kā lieto alkoholu, redz kāds puisis sāka teikt, viņš teica, es neesmu no tiem agresīviem tipiem, bet ir, nu, katram ir tā kā tas savs tas mīnus, viņš, kad viņš tā kā sāka lieto alkoholu, un tie visi cilvēki, viņi zina, kādi tie ir. Un bieži vien tajā brīdī, kad tu esi tā kā alkoholu reibumā, tu esi piedzēries, tu vienkārši tā kā dari lietas, varu tās, kuras tā kā nevajadzētu darīt, un kuras pēc tam tā kā nožēlojumi arī, kā saka, kad no rīta tur, nē, nekad vairs nelietošu alkoholu un tā, tad es saku, tas ir, tu izdari vienkārši britīgi muļķīgas lietas bieži vien. Zini, kas vēl tas, ka tagad ir internets, mums tik ļoti pieejams, ir pieejams fotokameras, videokameras, ar kurām... Mēs runāsim tevi... par kādu skandālu? Tev... Nē, bet vienkārši tas, ka tev ir tik ļoti viegli nofilmēt, ka tu esi viegls mērķis tajā brīdī, ka tu esi iedzērs un jaunietim ir īpaši, gribas visu pamēģināt, bet mēs dzīvojam citā laikā, nekā dzīvoja mūsu vecāki, piemēram, viņi varēja, visi jau ir iedzēruši savos 11 gados, pagaršojis kaut ko tādu, bet tagad mēs dzīvojam citā laikā, mums ir jābūt ļoti uzmanīgiem, jo, piemēram, mūsu darba devējs pēc 10 gadiem var iet un apskatīties, kaut kur Facebookā vec nopublicēt bildi, kur to ir pudeli vārties. Tāpēc mums ir arī ļoti atbildīgiem jābūt par to, ko mēs darām, jo šobrīd mēs esam kā uz skatuves, jebkur, kur mēs esam. Mēs veidojam paši savu nākotni, tāpēc vienkārši ir jāskatās, ko tu dari. Un tad arī ir tas, jā, ka tev ir jāsako līdz, cik tu arī iedzer, lai nav tā, ka tu vairs nesaproti, ko tu dari, un tev var gan izmantot, gan nofotografēt. Bet tu zaudē kontroli pār savu ķermeni vispār. Jā. Tu zaudē kontroli pār savu apziņu, pār sevi kā tādu, jo man pieņemsim, nu, bijušas situācijas ļoti daudz, ka tad, kad es piedzeros, es palieku ļoti agresīvi. Ļoti vienkārši ļoti agresīvs cilvēks. Viņa iztāstīs tāpēc tādu tipu. Bet tas bija... kāpusies? Jā. Neskaidāmas reizes. Un, es esmu kāpusies, es esmu vienkārši bijis ļoti agresīvi. Tā kā, kā lai to maigā veidā pasaka, tur lamājusies uz cilvēkiem un pilnīgi svešiem cilvēkiem. Un par to man bija ļoti liels kauns. Bet tas bija tajā dzīves posmā, kad man bija savai depresija. Kas slīcināja savas bēdas alkoholā, bet man ir bijuši arī periodi, tad, kad es piedzeros, tad es tā kā tas puisis stāstīju visiem draugs un visiem uzsauc un visiem tur mīļojos un draudzējos, tā kā ir arī tādi periodi bijuši. Bieži vien ir tā, ka mēs iedzeram, jo jaunieši iedzer, jo vienkārši gribas patikt savu labāk, gribas būt labākais sevs versija, tu esi atbrīvotāks, tu esi komunikablāks un... Jā, tas varētu būt, bet nevienmēr. Tas ir tas, kā es teicu, ka manā gadījumā, ka es paliku ļoti agresīvi un man nepatīk. Man vienkārši nepatīk tas, kāda es palieku, kāda es esmu no malas, tā kā kāda cilvēka man redz, man tas likās ļoti apkaunojoši. Un man liekas, ka bieži vien ir tas, ka tu pats neatcerēsi, kā tas uzvedies. Un ja tev nav draugi, kas tev pievaktē, kas tev pasaka, Alis, nedari tā, tas ir stulbi, ko tu dari. Bet tu vienkārši, es nezinu, tu var... Bet tagad, man liekas, jau viss filmē un tev pēc tam parāda vienkārši video. Jā, un bet, tur... jā. Jā, bet tas var sačakarēt attiecības ar draugiem, ar ģimeni, ar, nu, tas vienkārši tev var ļoti slikti beigties. Man, piemēram, ir otrādi, man tā kā... Es neteiktu, ka man patīk tā personība, kas es kļūstu, kad es esmu dzērus, jo man šiek esmu riktīgi forši, ka esmu skaidrā, bet es esmu tā kā antisociāls cilvēks, man patīk visu laiku sēdēt mājās, un es nekad negribu iet ārā no mājas. Es eju, jo mans ir jādara, bet es tiešām nekad negribu. Bet vot, ja es dzēru... Tā iedzērus vai vienkārši? Nē, vispār, es kā eksistē, es negribu pamest mājas, man gribas vienkārši sēdēt mājās. Pagrās bet, pats. Ja es lietoju alkoholu, man ir kaut kāds dzinuls, un man gribās iet ārā, un man pēkšņi vairs nebiedē komunikācija ar cilvēkiem. Tā. Tas varbūt ir tā, ka ir jātrenē pašam sevi, ka tu iemācies, jo tas ir ļoti viegls veids, kā atbrīvoties, tieši iedzerot mazliet, jo tas ir tā kā... Kamēr tas ir
nav baigi regulāri, kamēr tas ir par atam kādu vainu. Jā, bet varbūt ir tas, ka ir jaunietim, piemēram, ir tad jātrenē sevi vai nu jāiet uz kādiem, nezinu, improvizācijas teātri, tur jāmēģina. O, jā, nevar sēdēt mājās. Jau jaunieši nevar sēdēt mājās pie datora, tā kā 5-6 stundas dienā iet ārā ar draugiem dariet kaut ko, tāpēc ka jūs paliksiet antisociāli un tad jums būs bailes iet ārā no mājas, jūs lai gribēsiet sēdēt pie mājas un pie datora un viss ārā liksies bailīgi, tāpēc ejiet ārā, kamēr jums vēl neliks bailīgi. Tu klausies 5 LV, mans vārds ir Monika Martinso, saruna platforma Cita domnīca, trešā daļa jau pēc neilga brītiņa. Saruna platforma Cita domnīca. Šodien saruna platforma Cita domnīca runā par alkoholu, un mēs esam ļoti veiksmīgi jau pietuvējušies raidījumu trešajai daļai, kurā mums atlicis ir vien noklausīties neviena cita kā maestro Raimonda Paula komentāru par jauniešiem, alkoholu, ko viņš par to izdomā. Klausāmies. Es viņam ieteiktu turēties tālāk no visā. Es esmu pats izgājis sauri savā dzīvē ļoti bēdīgiem momentiem, un es to zinu, ko nozīmē aizraušanās ar alkoholu. Nu, viegli jau ir pateikt, nu, kā tu iztiks, teiksim, tur jubilējās vai kāzās, nu, kaut kur jau. Ja cilvēks mākara mēri iedzert, tad tā ir cita lieta, bet bieži vien jau tas pārvēršas par slimību. Es esmu pārāk daudz savus labus draugus zaudējis tieši alkoholu dēļ. Ja variet turēties tā, pēc iespējas tālāk no tās lietas. Tas atkal viss ir no rakstura, no cilvēka gribspēka. Ja? Vai ne, vislielākā nelēma jau ir, ka tu sāc pierast un tu nevar vairs no tā atteikties. Un tur jau ir tā bīstamība. Es saku, turēties pēc iespējas tālāk. Lai gan kārdinoši šodien ir visveikali pārpildīta visādām super firmām un garšīgām lietām. Ja? Un tā tālāk, es visu to saprotu. Tieši ģimenes sabrūk, jā, alkohola dēļ, viss kaut kas, jāmēģina no viņa tikt pēc iespējas tālāk. Es domāju, ka maestro ļoti spilgti pateica savu viedokli par alkoholu, un viņš pateica turieties no tā pa gabalu, un viņam ir 83 gadi. Es domāju, viņš ir ļoti daudz ko piedzīvojis savā dzīvē un sapratis, ka tiešām alkohols var nodarīt ļoti daudz kā ļauna. Un tāda noteikti ir atziņa, ka alkohols ir viennozīmīgi ar negatīvo zīmi, lai arī tas spēja iedot kaut kādu eiforijas atbrīvotības sajūtu, bet tāpat tas kopumā ir ar negatīvo zīmi. Kāda tev ir sajūta pēc raidījuma, pēc tā, ko mēs izrunājam? Man, protams, gribētos teikt nedzerēt alkoholu, bet es zinu, ka cilvēki lietos alkoholu, arī lietos pirms 18 un pēc 18, nu, liekas, galvenais ir neļaut tam sevi slikti ietekmēt, neļaut tam pārņemt tevi, tavu, tā kā, kontrolēt, varbūt. Jā, neļaut tam tevi kontrolēt, neļaut tam tevi ietekmēt tavu dzīvi, tā kā negatīvi. Lietot alkoholu, bet neļaut alkoholam lietot tevi. Jā. Bet tā ir ļoti smalka robeža. Tā ir smalka robeža, man liekas, ka... Nu, ir jāmēģina kaut kādā veidā to veidot to savu apziņu tādu, ka tu māki kontrolēt lietas, kuras tu dari savā dzīvē. Es zinu, ka tas varbūt izklausās grūti, izklausās sarežģīti, bet ik viens to var izdarīt. tas ir iespējams. Es nezinu, es to izdarīju, zinu vēl cilvēks, kuri to ir izdarījuši, tā kā tas ir iespējams un jā, neļaujot kontrolēt alkoholam savu ikdienu. Man liekas, tas brīdis, kad Raimunds Pauls beigās teica par ģimeņu izjukšanu, tas arī lika īstenībā tajā brīdī daudz vairāk aizdomāties, jo tik tālu es arī biju padomājis par to, ka jā, tā gadās, jo tajā brīdī, kad to pārmēri lieto, un tev cirgājas jau kā tāds paraži, un kad mājās tie tēvi, viņi lieto pārāk daudz alkoholu, un tad tie, kā saka, vardarbīgi aizskarts gan mammas, gan bērni. Tas ir bijis paudzēs, un es esmu ar to saskārusies, un tas nav nekas patīkams, un tas tev ietekmē arī tālāk dzīvē psiholoģiski, un tu pats sāc lietot alkoholu, jo tu neredzīsi citu tā kā izeju tāpēc, jā. Arī es saskaroties ģimeni ar alkoholu, es tieši ar to saskāros, ka pirms tam, tā kā, kad man vecāki bija jauni, viņi sacīja, ka tā kā, mēs jau mākam iedzert. Tas viss sāks ar to, ka viss ir skaisti, patīkami, ballīt un viss tas, bet atceramies, ka mēs spēlējamies ar diezgan smagām lietām. Bet kā tu jūties, kāds ir tas secinājums pēc šī raidījuma? Man liekas, mēs ļoti forši parunājām un katrs no tā varēs kaut ko savu paņemt. Ceru, ka mēs kādam varbūt palīdzējām. Pieņemt svarīgi. Nu, ja nē, tad varbūt tās kādu izklaidējām. Es tikai ceru, ka bija interesanti. Jā. Mārtiņ? Nu jā, es jau domāju, to pašu galvenais, lai jaunieši ar kaut nedaudz sadzird, paņem no katra to foršo, ko jāpaņem, jo atcerēsimies vienmēr, kad tāda perfektā patiesība gaisā nelido, tad tāda neeksistē pa lielam, un tas informācija, ko tev dod, paņem izfiltrē, uzliet savu filtriņu, kas tev ir, un paņem priekš sevs paturi un liecēs auss tikai to vajadzīgo,
Un to, kas attiecīgi, kuram tu liekas, ha, nē, es nepiekrītu, vienkārši lai tālāk. Un es domāju, tā jau, ja, kā saka, prāts, veselais saprāts tev vēl ir, un tu pār to valdi, tad, tad viss būs kārtībā. Un, kā saka, es jāceru, ka labi pavadījāt laiku. Izcilījām, es piekrītu tam, ka tiešām paņemiet to, kas jums bija svarīgākais un nepieciešamākais. Iedvesmojieties, runājiet par lietām, nebaidieties, palīdziet saviem draugiem, atrodiet savus labākās draugu kompānijas, neļaujiet sliktām kompānijām sevi ietekmēt un izbaudiet dzīvi arī skaidrā. Jā, to var izdarīt. Jā, tas iemācieties baudīt dzīvi. Jā. Paldies tev, klausītāji, ka biji kopā ar mums. Ar mani šodien kopā bija Alisa Mičule, Beāta Bērziņa un Mārtiņš Kabzems. Mans vārds ir Monika Martinso, tu klausies 5LV un mēs tiekamies jau pēc nedēļas. Saruna platforma Cita domnīca.